Nu tā, spēle noslēgusies, regulārais čempionāts visām vienībām noslēdzies. Šodien nebūtu nevieglā cīņā, Liepājnieku uzvarēja rezultāts 7-5. Bet nu sāksim mēs ar Bauskas vienību. Šis spēles labākais spēlētājs Pēters Zeltiņš, lūdzu tavs vērtējums par šodienas maču. Tā, lai saku, spēle tāda diezgan interesanta, kā pa kalniem. Pirmais periods vārtu virums, otrais tur viens gols laikam, trešais saspringta cīņa. Lēns temps, manuprāt, abām komandām derīgs. Uz pašām beigām daudz spēka atlika un spēles galot interesanti. Vai bija plāns šādu lēnu tempu turēt jums? Nu, īsts soliņš šodien mums bija. Domāju, ka mums bija pārrocīgs lēns temps, jā. Kāpēc soliņš šīs? Veselības problēmas komandas biedriem, darba darīšanas. Vārtsargs, es saprotu, trešais vārtsargs šodien, kā novērtēt trešā vārtsarga sniegumu šodien? Ļoti labi, viņam jau iepriekš ir bijušas labas spēles, un viņš pierāda to, ka viņš ir komandas viens no pamatspēlētājiem, Barzagiem. Treneris Mārtiņš Krūms, lūdzu, jūs vērtējums par šodienas cīņu, kura bija pēdējā regulārajā čempionātā? Nu, pirmais uzdevums jau galvenais bija izcīnīt 3 punktus noteikti, jo vēl 4 komandas cīnījās par to ceļazīmu play-offā un arī kā mēs paskatāmies pēc rezultātiem, tur jebkura komanda varēja jebkurā brīdī arī palikt 9. Noteikti arī viens no jautājumiem bija, kādā sastāvā atbrauks arī Bauska, un zinājām, kad Bauskai jau kādu laiciņu jau par play-offiem ir jau bijis aizmirsts, un līdz ar to arī tālais izbrauciens uz Liepāju noteikti viņiem arī ielikt tādas mazas robas sastāvā, jā, bet mēs zinām, ka Bauskai, citreiz pat Bauskai, kad neko nevajag, Bauska ir pat daudz bīstamāk, un arī šodien centāmies noteikti spēlēt ar lielas bumbas kontroli, ar tādām, teiksim, ilgu bumbas kontroli, tādām pārējām, teiksim, arī ātrajos uzbrukumos, un noteikti tas viens no galvenajiem uzdevumiem arī bija censties samazināt arī Bauskas ātros uzbrukumus, jo zinājām, ka Bauska atbraukas ir ar īsu soliņu un līdz ar to spēlēs arī tādu pretuzbrukumu floorballu, kas arī praktiski arī viņiem bija. Bet šķiet, kad īsti arī Liepājnieki netika galā ar šo pretuzbrukumiem un ļoti bieži iekrit, man liekas, kad kurš šodien pretuzbrukumos? Es domāju, ka jā, noteikti. Un tā mums pagaidām arī ir tāda noteikti mazais cietais rieksts, ja, kur mēs spēlējam ar ļoti ilgu bumbas kontroli un mazliet kaut kur iekrītam uz aizsardzību tieši uz to pārējā, un kad tieši mēs zaudējam kaut kur bumbas, un tā mums noteikti ir maza problēma, noteikti, kas mums noteikti ir jāatrisina uz play-offiem. 4 zaudējumi iepriekšējās 4 cīņās šodien ar tāda, nu teiksim, smagu uzvaru varam teikt, kad kuršiem tāda neliela bedrīte iestājusies sniegumā? Es nedomāju, ka tā ir bedrīte, es domāju, kad mēs spēlējam ar tādām komandām, un plus vēl izbraukumā mēs spēlējam, kurām ļoti vajadzēja. Nu, kā mēs redzam, kas notika šodien ar tām visām kārtām. Jā, es domāju, ka visām komandām vajadzēja uzvaras, jā, un mēs trāpījāmies tieši ar tādām komandām, kas līd no turnīra tabulas apakšs jā, uz augšu. Un līdz ar to, es domāju, ka tā bedra varbūt pat nav. Jā, mēs tiešām spēlējam ar labām kvalitīvām komandām, un tie zaudējumi ar tur nav ar lielu ciparu skaitli. Jā, tur -1, -2, tā kā es domāju, ka tā nav bedra. Un tās visas lietas mēs noteikti arī atrisināsim uz play-off laiku. Šīs spēles labākais spēlētājs Liepājnieks komandā Miķels Krums. Kā tu no savu skatu punktu vērtēji, kāda bija šodienas cīņa? No savu skatu punktu es uzskatu, ka viena no grūtākajām šodien tā bija, jo turnīra tabula mums spieda uzvarēt. Tas ir pirmkārt, un zinot, ka Bauskai tiešām neko nevajag, kad play-offs viņiem ir beidzies, nu, kad viņi ir bīstam komandu. Un tas, ka viņi tur ar īsu soliņu ir atbraukus, es uzskatu, ka nu, viņi gribēja arī noslēgt to regulāro sezonu kā ar uzvaru, nevis kā ar zaudējumu. Tāpēc es domāju, ļoti smaga spēle. Vai tu jums kā spēlētājos neuzlika kaut kādu papildus slogu, vai bija labi viegli noskaņoties šim mačam, kad, teiksim, tā būt vai nebūt, varbūt pat cīņa? Nu, ir tā būt vai nebūt, bet nu, katra spēle ir svarīga. Nu, tur nav jāskatās, vai tā ir pirmā regulārā spēle vai pēdējā. Tā kā jāskatās pa katru centimetru.
cīņas galotnē tu tā klibodams nogāji nos no laukuma vai tas nav kādas sekas iepriekšējās traumas sekas vai tas nav nekas nopietns. Iepriekšējā trauma nekāda nav bijusi, nu pagaidām, tā kā sastiep kaut kur kāju potīt, bet nu daktars viss izdarīja, tā kā viss kārtībā. Vai spēlētājiem ir, nu droši vien trenerim, treners jau nekad neskatās uz to, varbūt spēlētājiem ir savstarpēji kuluāros, no ar kuru noteikti negribēt spēlēt play-offā, un varbūt ir tāds parocīgāks komandas. Tagad, man liekas, ja kurš var uzvarēt, tā kā tur pilnīgi vienalga, vai mēs spēlējam ar lekringu, talsiem, nu nav jāskatās uz pretinieku, vienkārši jāatrod savu spēli un jāspēlē cik vien var.